Ui, jaunumi, nu tādā ziņā, kad tulītāds pēc kaut kādām četrām dienām nāks jauna dziesmāra, bet tā būs tā kā mans futurings, ar, es neteikšu, kur mākslinieki. Tulītāds viņa būs ārā, un pats es tā kā gatavoju ceturto albumu. Uz kuru laiku gaidāt? Uz kuru? Nu, es domāju, kaut kādu gadi divi jāpagaida, uz otru divi. Jo es netaisu katru gadu pa albumu, es tā pamazām. Tā radošā dzīve nav tā paredzama. Un... Un arī viens mākslinieki daudz albumā? Es to nemāku tagad teikt, bet es domāju, ka kāds atradīsies noteikti. Kāds atradīsies. Nu, principā, jā. To, ko vienmēr, es neko jau nevaru pateikt. Klipi nekādu neto pagaidām. Idejas ir. Kāds būs finanses redzēt?